Kāpēc Dievs mūsu dzīvē pieļauj smagas situācijas? Nesat aizdomājušies, kāpēc Dievs pieļauj mūsu dzīvē dažādas smagas situācijas, pārbaudījumus? Kāpēc mūsu dzīvē tā visādi pārbaudījumi? Lai mēs mainītos, druši. Un šodien mēs uzzināsim, kāpēc mums ir dzīvē pārbaudījumi. Es bieži sev šo jautājumu es uzdevu, arī pats sev tā. Kāpēc ir tādas grūtības, reizim tādu pārbaudījumu? Un visi tie, kas man šajā dzīvē ir notikuši, visi tās grūtības un tās sāpes. Kāpēc tas tā noticis, es citreiz domāju? Kāpēc? Kāpēc man jāiziet cauri šiem sāpēm? Jo tālā pagātnē jau arī, kas vēl daudz gadus atpakaļ, man bija sāpes tur ar laulību, tā laulība, pārkāpšana, ciešanām. Kad es biju narkomāns, man bija šausmīgs ciešanas. Zinu, kāpēc man viss tā viss? Kāpēc? Kāpēc viss tā notiek? Kāpēc cilvēkiem tā viss notiek? Un es domāju, ka daudz cilvēku meklē atbildes šiem jautājumiem pareizi. Nu, bet citi nemeklē. Ir arī cilvēki, kas nemeklē. Vienkārši viņi saka, tāda ir dzīve. Tāda ir dzīve. Bet citi pārdomo un meklē atbildi. Un es atradu atbildi savā saprašanā. Es atradu atbildi. Un es pastāstīšu, ko es atradu. Ziniet, kāpēc tā ir? Tad, kad mēs ciešam šīs sāpes, šos pārdzīvojumus, mēs sākam saprast tos cilvēkus, kam ir tieši tās problēmas, kas mums kādreiz bija. Kamēr tu pats neesi piedzīvojis to, tu nesapratīsi otru pareizi. Pērlišais neēdušo nesapratīsi. Ne? Un arī, ja tu pats negūsi tādām pārbaudījumiem, tādām sāpēm izgājis cilvēku, tu jau nesapratīsi to cilvēku, kam būs tas sāpes. Tu jau nesapratīsi, kāpēc viņš tur vaina un kungs, un kāpēc viņam tā ir. Ai, tu pats būs to izgājis cilvēku, tu zināsi pareizi, kā tas ir. Un tu viņu izpratīsi, sapratīsi. Un es savu dzīvi, tāpēc sāk daudzas, ko piedzīvojis un sapratis. Es tagad, piemēram, saprotu tos cilvēkus, kas nu, tur pārkāpa laulību un kas tur šķīrās, es saprotu, kāds viņiem sāpes un kā viņi tur cieši cilvēku. Un es saprotu arī narkomānas, saprotu, kāpēc viņi tā brūši un kāpēc viņi netiek brīvi, kas tur viss notiek. Arī tos, kas nu, daudz alkoholu lieto, es arī viņus saprotu. Tāpēc, ka es pats tāds es biju, es to piedzīvojis un es zinu. Gan tos cilvēkus, kas ieslodzījumā, es zinu, kā tur ir. Es varbūt tikai biju tenis iepriekšējās izmigrēšanas izolātorus daudz laika, bet man paldies Dievam tur nosacīts sods Dievu pārsvarā visu par tiem maniem noziegumiem, bet es visu tur biju tenis kamerās, es visu tur redzēju, kā tur viss ir, un es sapracīju, tas ir briesmīgi. Mēs to cilvēku saprotu, tas ir ieslodzījumā, un es saprotu, cik viņiem tur ir baismīgi, grūti, un kā viņi pārdzīvo. Un ļoti bieži, klausoties sludinātājos, es esmu ievērojis, ka viņi stāst savu dzīves stāstu. Nevar es bieži vien saprast, kāpēc tieši tie sludinātāji, tiem sludinātājiem ir tāda pārbaudījuma dzīvē. Es bieži nevaru saprast. Kāpēc tieši viņiem ir tāda pārbaudījuma dzīvē?
Nē, es ievēros, ka tieši sludinātājiem daudziem ir pārbaudījumi dzīvē. Citi bijuši cietumos, citi bijuši, tu nezinu, kādās grūtībās. Un tieši sludinātāji. Kāpēc viņi ir bijuši tādās grūtās situācijas? Kāpēc tā ir tā doma? Nu, viņi varētu palīdzēt tie, kas arī tādās situācijās. Nē, redz, viss, ka zini. Ne Dievs, ne cilvēki nemīl teoriju. Viņiem nepatīk teoretiķi. Cilvēki ciena praktiķus, pareizi? Praktiķi, cilvēki ciena pieredzi. Ko cilvēks var pastāstīt, piemēram, par ģimenes dzīvi, par bērnu audzināšanu, viņam pašam, piemēram, no bērna, pareizi? Kurš var pastāstīt, pareizi? Tikai var pastāstīt, kam ir pieredzi, pareizi? Viņš te nāk sludināt, viņš stāstīs par bērniem, ja viņam neviens bērns pašam no... Tev viņu neklausīsies, pareizi? Tev liksies, ko viņš... Tā teorija jau neko nedo, vai praktika. Tas pats, ja cilvēks nav bijis nekad ieslodzījumā, ko viņš stāstīs par tiem ieslodzītēm, viņš nezin, viņš pats to nezin, kā tur ir, bet ko viņš stāstīs, jo viņš neklausīsies, ko viņš tur stāst. Tas pats, viņš stāstīs par narkomāniem, ja viņš pats nav bijis narkomāns, ko viņš zin, kā tiem narkomāniem tur ir. Viņš neko nezin, viņš neko nesapratīs. Tāpēc cilvēki ciena, es saprotu, praktiķus, pareizi, un Dievs arī ciena praktiķus. Cilvēki ciena pieredzi, un arī Dievs to ciena. Tāpēc es domāju, ka Dievs izvēd cauri tos cilvēkus, kas sludinās nākotnē, sludinās, kas jau tagad sludina, lai viņi stāvotais kanceles, kad runātu, lai tiem vārdiem būtu spēks. Tie cilvēki, kas mājas grupiņā vada, mājas grupiņā vai šeit sludina, lai viņi var cilvēkiem palīdzēt, saprotami, viņi palīdzēt. Jo to, ka viņi izlasīs, kas grāmatā rakstīts, pareiz, tas jau tiem vārdiem nebūs spēks, viņš izlasīs to, kas grāmatā rakstīts. Nekāds spēks nebūs tiem vārdiem, bet ja viņš būs pats piedzīvojis pareizi, pats piedzīvojis uz savas personiskās pieredzes, pats gājis cauri šiem skarbiem apstākļiem, šiem sāpēm, tad tiem izteiktiem vārdiem, ko viņš teiks, būs spēks pareizi, nav tā? Tu jau negribi klausīties to cilvēku, kas nekur nav saskāries ar tādām lietām dzīvē, un viņš tāds stāstīs par kaut kādā lietā, un viņš pats nevaz nezinu īstenību. Viņš būs izlasīts grāmatā tikai, ka tas jau vienkārši būs teorija vienkārši. Un mēs jau gribam, lai cilvēks, kas to ir pieredzējis, pastāstot, tas, kas zina to, tiem vārdiem ir spēks, tiem vārdiem ir svars, un tiem vārdiem ir dziedinoša darbība. Un tāpēc es domāju, ka Dievs, īstenībā, pats Dievs pieļauj mūsu dzīvē tādas smagas situācijas, kādas sāpes, lai mēs spētu palīdzēt citiem cilvēkiem, kam ir tādas problēmas. Jo es nebūšu bijis narkomāns, es nevaršu no narkomāniem palīdzēt, tāpēc es viņiem stāstu, viņam neklausīs. A tā, ka es pats esmu bijis, tikai es zinu, es viņam varu pastāstu palīdzēt, tāpēc. Es nekad nebūšu bijis, ko es viņam stāstīšu, viņi man pasūtīs pēc mājas tālāk. Nu, tad runā, tu neko nesaproti. A tā, ka tu pats esi bijis, izgājis tam cauri, tam sāpēm, viss esi piedzīvojis, pārdzīvojis, tu jau var viņiem palīdzēt. Un tie cilvēki tev klausīsies. Un tāpēc es domāju, ka Dievs arī pieļauj situācijas, lai cilvēks varētu palīdzēt pēc tam nākotnē otram cilvēkam, vairākiem citiem cilvēkiem. Un tā ir tā atbilde, kāpēc es domāju, kāpēc mēs ejam cauri šiem pārbaudījumiem. Un kāpēc ir tagad dzīvē visādas lietas notiek? Tu jau nezini, kas vēlāk tev būs, kāpēc tās tā viss notiek. Vēlāk tas nostrādās, un es ticu, ka tas nostrādās tev pa labi vēlāk. Pirmkārt, tas viss nostrādās priekš tev paši. Jo tāpēc, ka visu slikto, saprot, visu slikto, Dievs pagriež uz labo beigās. Neesat ievērojuši, ka no sākuma it kā viss slikts un nekas ne, beigās viss forši. Viss. Tu esi izgājis to skolu, tad cauri, tu esi saprats, un Dievs tev paceļ, un tu daudz gudrāks esi kļūst. Tu jau vairs nepieļauj tās kļūdes pareizi, ko tu esi pieļāvis. Un tās nepatikšanas, kas tev bijuši, beigās nostrādās tev pašam pa labu. It kā tev tagad, nu, visādas nepatikšanas, a beigās viņš tās nepatikšanas tev pacels. Tev nostrādās pa labu. Un otrais, tu sapratīsi tos cilvēks, kā es jau teicu, kas ir nokļuvuši tādās situācijās smagās.
Tu jau, piemēram, klausīsies to cilvēku, kas ir bijis tādā pašā problēmā kā tu, ka viņš te runās pareiz. Nevis runās, viņš kaut ko no grāmatas izlasīs, kaut kādu teoriju tikai pareiz. Tu jau viņa pat negribēs klausīties. Tāpēc es saku, ja, piemēram, cilvēkam nav ģimene un nav bērni, un viņš te sludinās, kā jaudzina bērni, tu jau neklausīsies pareiz. Ja viņam pašā nekad nav bijuši bērni, viņš te stāstīs, izlasīs grāmatiņās, kā jaudzina bērni, pusstundi runās, un tad tu pat negribēs klausīties. Ja viņam pašam būs bērni, būs izaudzinājis daudz, tu jau viņš klausies. Mēs jau visiem mums gribas nevis tā teorija, bet praktiski. Viss praktiski mums vajag. Un es tagad arī sapratu, un es aizdomājos un sapratu par to, un pārdomāju, un domāju, kur bija Jēzus līdz 30 gadiem. Kur bija lēzis līdz 30 gadiem? Jo Bībele par to neko nesaka. Vēsture par to neko nesaka. Neviens cilvēks šis baltās pasaules 2000 gads nezina, kur bija Jēzus un kas ar viņu notika līdz 30 gadiem. Es esmu par to aizdomājušies. Nekur nav tas rakstīts. Daži teologi tēlo ļoti gudrs teologi, kā teologi. Un atsaucas uz pantu, ka Jēzus bija paklausīgs vecākiem. Tur ir kaut kāds pants viens, ka Jēzus bija paklausīgs vecākiem. Bet tad tā padomā, ja Jēzus 28, 29 gadus palika kā mazs bērniņš un klausīja tētu un mammiņu, kāds viņš bija, tad jo Jēzus šeit uz zemes bija tāds pats cilvēks, kā mēs. Viņš bija tāds pats cilvēks, ka mēs tikai bez grēka. Viņš izgāja Bībeles ar cauri visiem šiem pārbaudījumiem, ciešanām tikai bez grēka. Un es par to aizdomājos. Kāpēc ir apslēpta tā dzīves daļa? Kāpēc ir apslēpta tieši tā dzīves daļa līdz 30 gadiem? Kāpēc Jēzus parādās tikai 30 gados? Es atrodu atbildi tajā, ka līdz 30 gadiem Dievs Tēvs vadīja Jēzu kā cilvēku. Un no 30 gadiem Jēzus bija svētā garkalpošanā. Pareizi, viņi nokristīja ūdenī, nokristīja Jānis Kristītājs. Viņi nonāca svētais gars kā balodas, pareizi. Un viņš sāk kalpot. Svētais gars viņu ievēja tuksnesī, kārdinājumos tur. Viņš pēc tam sāk kalpot, sāk sludināt. Viņš sāk kalpot pēc 30 gadiem. No 30 gadiem Jēzum bija svētā gara kalpošana, bet līdz 30 gadiem Dievs Tēvs gatavoja Jēzu. Es saprotu, nu tā ir mana pieredze, mana saprašana, ka līdz 30 gadiem Dievs Tēvs gatavoja Jēzu. Un es arī sapratu, ka Debes Tēvs vadīja Jēzu savu visu neiedomājamākajiem pārbaudījumiem. Viņš formē Jēzus raksturu. Viņš formē tieši Jēzus raksturu. Ziniet, kāpēc? Viņš to darīja. Tāpēc, ka Jēzus bija 100% cilvēks. Un viņš bija nosformēts līdz tādai pakalpei, ka 30 gados, ka viņu svētais gars aizdada tuksesī satikties ar vēlnu, ar Sātanu, Luciferu, viņš bija tā noformēts, ka viņš varēja pastāvēt tajā visā. Un varēja stāvēt arī vēlāk pretī jebkurai kritikai, jebkuriem cilvēkiem, kas gāja pret viņu. Viņš varēja stāvēt pretī visai šīs pasaules reliģiskai sistēmai. Un tur vajadzēja būt, pareizi, stiprs cilvēcisks raksturs. Un raksti saka, Ebreju vēstulē, ka Jēzus viscaur bija pārbaudīts, it visā, tikai bez grēka. Ebreju vēstulē rakstīts, ka Jēzus bija pārbaudīts viscaur, it visā, tikai bez grēka. Viņš piedzīvoja daudz pārbaudījumus. Un cilvēki domā, zin kā cilvēki domā, daudz cilvēki domā, ka viņš tik pārbaudīts, kad viņš kalpoja. Nē, kalpošanas laikā viņš bija aizņemts ar kalpošanu, saprot? Un uzmanīgi lasot Bībeli,
Var redzēt, ka kalpošanas laikā viņš dziedināja slimos, izdzīja ļaunus garus un sludināja evaņģēliju. Tur viņam nebija nekāda pārbaudījuma. Viņam iznāka tie pārbaudījumi, par ko rakstīts iepriekš vēstulē, iznāk bija pirms 30 gadiem. Tajā laikā, kad viņam vēl nebija svētāk ar kalpošanu, ka viņš bija pilnīgi kā cilvēks dzīvo 100%. Jo ebrejiem vēstulē rakstīts, ka viņš gāja cauri cilvēciskiem kārdinājumiem, cilvēciskiem pārbaudījumiem. Un tur rakstīts arī, ka viņš izgāja cauri visiem pārbaudījumiem cauri. Un es sapratu, ka viņš tām ciešanām gāja cauri līdz 30 gadiem, lai viņa raksturs būtu noformēts, lai viņš saprastu cilvēkus. Jo viņš ļoti jūta līdz cilvēkiem. Kad viņš sāk kalpot cilvēkiem, viņš ļoti jūta līdz cilvēkiem. Viņam bija noformēts raksturs, viņš bija, nu, superīgs, mīlēja cilvēks. Viņam bija tāds spēks, gara spēks, es teicu, cilvēcis gara spēks, ka viņš spēja uziet uz Golgatas krustu. Zinkārts, viņš spēja piedzīvot tādus pazemojumus. Daudz domā, ka viņš bija Dieva dēls, un visi tie cilvēciskie pazemojumi, ka viņam spļāva tur sejā, ka viņš sita ar pletnēm, ka viņam galvā lito ēkšu vainag, ka viņam ar naglām pienagloja rokas, kājas tur. Daudz domā, ka viņš varēja to izterēt tāpēc, ka viņš bija Dieva dēls. Bet mums jāpārstāja tā reliģiska domā. Tā nav pareiz, tā nav pareiz domāšana, tie ir maldi. Mums jāsaprot, ka viņš 100% bija cilvēks. Jēzus, ka bija šeit, zinu, viņš bija 100% cilvēks. Un viņš pārdzīvoja visu tāpat, kā mēs visu pārdzīvojam. Tāpat kā tu un tāpat kā es. Un viņš arī varēja no visu atteikties. No visu tā atteikties. Jo viņš varēja noiet to ceļu, es gribēju pateikt. Viņš varēja tāpēc noiet to ceļu, ka viņš bija noformēts. Kad viņš bija izgājis cautiem pārbaudījiem ciešanām, ka viņa raksturs bija noformēts. Tāpēc viņš varēja noiet to ceļu, viņš varēja aiziet uz to krustu, un viņš bija sagatavots tam. Tas bija tāpēc, ka līdz 30 gadiem viņam notika visi šie pārbaudījumi un ciešanas, kurām viņš izgāja cauri. Un tas bija notika tāpēc, lai pēc tam tas bija varētu tikt uzrakstīts ebreju vēstulē. Un es varu nolasīt, kā tu rakstīts, lai nedomātu, ka es to izdomā, ebreju vēstulē. Ebreju vēstulē 4.15 rakstīts. Jo mums nav augstais priesteris Jēzus, kas nespētu līdzi just mūsu vājībām, bet kas tāpat kārdināts visās lietās, tikai bez grēka. Jaunā tūkumā mums augstais priesteris nav tāds, kas nevar just līdzi mūsu nespēkam. Viņš tāpat kā mēs ir visādi kārdināts, bet tikai bez grēka. Viņš gāja cauri visiem tiem pašiem kārdinājumiem, visiem tiem pašām grūtībām, ciešanām kā mēs, tikai bez grēka. Un tālāk rakstīts, citā vietā rakstīts ebrejiem 2.18 rakstīts, jo tāpēc, ka viņš pats bija kārdināts un cietis, viņš var palīdzēt tiem, kas tiek kārdināti. Tā kā viņš pats cieta. Un tik kādams viss izciet, tāpēc viņš varēja palīdzēt, tāpēc viņš varēja just līdzi. Dievs viņam pieļāva iziet caurtiem visiem kārdiniem, lai viņš saprastos cilvēks, lai viņš varētu viņiem palīdzēt tiem cilvēkiem. Dievs pieļāva viņam kā cilvēkam iziet šim pārbaudījumiem caurts, šim ciešanām, lai viņš saprastu tos cilvēkus un varētu viņiem palīdzēt. Lai tā nebūtu tikai teorija, bet lai viņš praktiski to pats piedzīvojas un zināt, palīdzēt. Jaunā tūkā un tādēļ, ka viņš cietis būdams kārdināts, viņš var palīdzēt tiem, kas tiek kārdināti. Un varat tā mēs pārtulkot, interpretējot šos vārdus, ka Jēzus izgāja caur šajā dzīvē pilnīgi visam cauri. Viņš pilnīgi visam izgāja. Tāpēc viņš cilvēks saprata. Tāpēc viņš saprata, viņš zināja, kā viņiem palīdzēt. Un viņš bija līdzjūtīgs, viņš mīlēja cilvēks. Jo viņš pats bija viss piedzīvojis tos pārbaudījums. Dievs pieļauj, tā es saprotu, ka Dievs mums pieļauj mūsu dzīvē tādas situācijas, lai mēs pēc tam varētu palīdzēt citiem cilvēkiem.
tā liekas, nu gan, varēja mums nepieļaut, ne? Bet tad mēs arī nevarētu palīdzēt. Jo, ja es sapratu katru cilvēku, to varbūt šodien es invalīdu ratiņos, jā. Un pat nevaru paiet, bet zini, ja es tev saprotu, viņš saprot tā es. Viņš pats izgājas caur visām ciešanām, visām ciešanām rakstītā. Viņš izgājas caur visu sarežģītākām dzīves situācijām, viņš saprot viņas, viņš saprot tiem cilvēkiem, kam ir ļoti smaga slimība, viņš saprot katru cilvēku, viņš saprot narkomānijas, viņš saprot tos, kas lieto alkoholu, viņš saprot, viss cilvēks viņš saprot. Tāpēc, ka viņš pats to viss piedzīvojas. Tāpēc arī Jēzus ciešanās vienmēr tevi ir blakus. Un ja tev kādu kārdinājumu dzīvē, arī tad viņš tevi ir blakus. Jēzus. Un tu nākošā pantā rakstīts, nākošā pantā ir teicis, ka tāpēc, ka Jēzus tam ir izgājis cauri un tevis saprot, tu rakstīts, tu vari pieiet bez bailēm pie žēlastības troņa, lai saņemtu apžēlošanu un atrastu žēlastību, palīdzību īstajā laikā. Tu vari bez bailēm pieiet pie žēlastības troņa, lai saņemtu apžēlošanu un atrastu žēlastību, palīdzību īstajā laikā, Ebrejiem 4.16. Jēzus izgāja cauri visam, lai tu varētu pieiet pie viņa un uz tev apžēlotas pret tev un sniegt tev, bet varētu tev palīdzību. Jo patiesībā Jēzus mums ir ļoti tūs. Un uzvara pieder mums visiem. Mums visiem pieder uzvar. Un ja mēs ejam kādām ciešanām cauri, mums jāsaprot, ka Jēzus mums ir blakām un viņš mūs atbalsta, viņš mūs saprot. Un viņš mūs netiesās. Zini? Elīna, viņš tev netiesās, viņš tev sapratīs. Ja tev arī sirds plīst pušu, un ir kādas lietas, ja? Jēzus tev saprot. Un viņš tev nestāv blakām kā bargs tiesnes. Viņš tev nepastāv un nesodīs. Viņš tev centīsies palīdzēt. Viņš zina, ko tas nozīmē. Viņš zina tavas ciešanas. Viņš zina, cik tev ir grūti. Viņš zina, ka viņš to ir uzvarējis. Un tāpēc viņš zina, ka viņš tev var palīdzēt. Un viņš tev var saprast. Ir teicis tā, ka kas visu var saprast, tas viss var piedot. Nav tā, kas viss var saprast, tas viss var piedot. Jo Jēzus ir tavā pusē. Ja arī tavā dzīvē kaut kas notiek. Tu nedomā, ka tas ir tāpēc, ka tevīm kaut kas nav kārtībā, saproti? Tās problēmas var rasties, zini, kāpēc? Tās problēmas varēja rasties tavā dzīvē tāpēc, ka tu nolēmi kalpot Dievam. Tāpēc, ka tu nolēmi kalpot Dievam, un tev radās tādas visādas likstas. Tāpēc, ka tu nolēmi kalpot Dievam, un viņš gatavo tavu sirdi. Viņš gatavo tavu sirdi kādinājumiem. Viņš gatavo tavu sirdi pat iedomājies kādinājumiem, jo arī manu sirdi viņš gatavo kādinājumiem. Un viņš zina, kad mēs nāksim pie Dieva, mums būs daudz kādinājumi visādi. Mums būs jāiziet cauri, bet mums jābūt norūdītiem. Tāpēc, ka zelts tiek pārbaudīts ugunī, tā mūsu ticība arī tiek pārbaudīta. Tā Bībelē rakstīts. Atceries tādu rakstīt, 1. Pētera 1.7. rakstīts. Lai jūsu pārbaudītā ticība, kas ir daudz vērtīgāka nekā iznīcīgais zelts, kas ugunīs tiek pārbaudīts, izrādītos teicama, slavējama un godājama. Lai jūsu pārbaudītā ticība, kas ir daudz vērtīgāka nekā iznīcīgais zelts, kas ugunīm tiek pārbaudīts, izrādītos teicam un slavējam un godējam. Tas nozīmē, ja tev arī pazemo, tev pārbaud, tev kādina, tev varbūt samiņas zemē, tev aprunā, tev slikt, viss pa tevi saka. Tas ir tāpēc, ka tu esi pieņems lēmumu kalpot Dievam. Daudz visādi pārbaudījumi varbūt. Tikai vienīgi tāpēc, ka tas pieņems lēmumu kalpot Dievam. Lai tu vēlāk būtu liels cilvēks. Varbūt sākumā tev radinieki, tuvinieki, tev tur pareizēji visu, ko teiks, un tev slikti, un vēlāk.
Tāpēc, lai vēlāk tu būtu varētu būt liels cilvēks, lai tev nākotnē viss izdotos. Varbūt šodien tev ir grūta situācija tavā dzīvē, bet tas nenozīmē, ka tev ir kaut kas no kārtībā. Tas nenozīmē. Tu varbūt esi sataisījis visādas kļūdas, bet zini, Dievs viss kontrolē. Viņš kontrolē arī tavas kļūdas. Viņš viss kontrolē. Viņš tev mīl, saprot. Viņš tev mīl. Viņš kontrolē katru tavu soli. Un ja tu arī esi izdarījis kādas kļūdas, tev vienalga jāskatās uz viņu. Viņš tev izvedīs ārā no tavām problēmām. Bet tu domā, bet ja man ir grēki, viņš tos arī piedos. Viņš par tiem ir nomiris ar taviem grēkiem. Viņš par tiem ir cietis. Un viņa mīlestība nav mazāka. Pat tad, ja tu esi sagrēkojis. Dievs tev tāpat mīl, ka tu arī esi sagrēkojis. Jo viņš uz tevi izskaties no paša sākuma uz tevi. Viņš zināja visu tavu dzīves priekšu. Viņš visu jau par tevi zina, Dievs īstenībā. Visu uz priekšu. Un viņš zina, ko tu darīsi nepareizi un ko tu darīsi pareizi. Viņš to visu zināja, kamēr tu vēl nebija nācis šeit pasaulē. Nav tā rakstīts Bībelē. Viss viņš par tevi zina. Tu vēl nemaz nebija piedzimts, viņš jau viss zināja, kā viss būs. Un tu zini, ka Dievs par tevi ieplānoja. Nevis tevi vecāki tevi ieplānoja, bet Dievs tevi ieplānoja. Ne vecāki tevi deva dzīvību, bet Dievs. Dievs tevi deva dzīvību. Tu nāc pasaulē no Dieva caur vecākiem. Caur vecākiem, bet no Dieva. Pēc Dieva plāna. Un viņš visu par tevi zina. Viņš visu zina. Viņš visu zina. Viņš zina absolūti visus tavus grēkus. Tu var noslēpt no drauga, no tuvinieka, no radinieka, bet Dievs zina visus tavus grēkus. Viņš zina visus tavus nepilnības, pilnīgi visus. Viņš zina visus tavus problēmas, pilnīgi. Viņš zina arī to, ko tu nekad, nekad, nekvienam negrib teikt. Tādas lietas. Es tikai... Tu domā, ka tu tikai tās vienīgi zini, neviens cits nezinu, un nekad neuzinās. Bet Dievs zina jau tās, arī tās lietas. Tu negribi, lai kāds par to uzzināt, bet viņš zina. Viņš zina to. Un viņš nav tevi ļoti mīl arī, kā lai kā nebūtu. Viņš ļoti tevi mīl. Viņš mīl tevi nemazāk. Viņš, lai tu domā grēko vai negrēko, viņš mīl tāpatās tev. Tāpatās. Jo Jēzus ir tavs draugs, viņš ir īstais tavs aizsegs, viņš ir tavs atbalsts, un Jēzus tev dod roku, un viņš nekad to nepaņems atpakaļ grūtā brīdī. Tev arī būs grūtības, viņš nekad to roku nepaņems atpakaļ. Viņš tev iedos roku, viņš tev turēs. Viņš neskatīsies, ka tev tur ir šausmīgās sāpes un ciešanas. Viņš viss ir izgājis savu, viņš zina, viņam pašam tas viss ir bijis. Un lai kas tavā dzīvē nenotika, es jums pateikšu, jums jāskatās ir uz Jēzu. Lai kādas sāpes, kādas ciešanas nenotika, kādas problēmas, ko tu tik nebūt sastrādāt dzīvē, mums jāskatās uz Jēzu. Un jāiet pie viņa žēlistības troja. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tu lūdzies, ka tu tici, tas galds, ko tu redzi no savā iztēlē, tas ir žēlistības trojas. Viss, ko tu iztēlojies, tas nav tiesas tronis. Tas nav tas, ka tev viņš grib tiesāt, saprot, sodīt. Zini, viņš grib tev žēlo. Tas ir žēlistības tronis. Tas ir, ka tu lūdzies, tici, ka Dievs piedod. Ja nē, ka tu lūdzies, ja, Dievu, tu lūdzu, Dievu runā, Dievu, tu zini, ka Dievs piedod. Viņš tev piedod. Viņš tev žēlo. Tikai no visas sirds tic. Lai tas, kas tev ir tanī dzīvē, no tevim aiziet uz visiem laikiem. No visas sirds. Un lai nepalikt tevi ne kripatiņa nosodījuma. Un ne kripatiņa vainas apzīme. Dievam nepatīk, ka mēs sev nosodam, sev vainojam.
Nožēlot, tu zini, Dievs visu piedod. Un tev nav jājūtas vainīgam, saproti? Nožēlot, es to izdarīju, jā, izdarīju visu. Un ne tu nekritatiņu vainas apziņu. Un nekritatiņu nosodīmu. Lai tev cilvēku rādīt ar pirkstu. Teik, ko tu esi tik izdarījis un ko tu nav. Mēs zinām, mēs griežamies pie Dievu, un mēs sakam, un mēs zinām, ka Dievs mums visi piedevis, un lai ko tie cilvēki teikt, ko viņi tev neteikt, viņi tev pārmest. Tu saki, es nezinu, par ko jūs runājat. Man Dievs visi piedevis. Jūs varat man stāstīt, man tur sodīt, man pārmest. Man visi ir piedevis. Par ko jūs runājat? Es nesaprotu. Es nesapratu, ko jūs runājat? Viņš saka, tu izdarīt, tu. Nezinu, pa ko tu runā, nesaprotu. Man viss ir piedos, Dievs, man viss piedod. Un tas vairs neeksistē, viss. Tikai dziļie nožēlumi. Un nekas tev nevar šķirt no Dieva, nekas. Nekas. Nav tāds, kas tev varētu šķirt no Dieva. Ja es teicu, kam daudz piedots, tas? Daudz mīlu. Tu zini, Elīna, kam daudz piedots, tas daudz mīlu. Ja? Tāpēc es gribu, lai šodien tavā sirdī dzīvo mīlestību pret Dievu. Mīlestību pret Dievu. Un tu zini, ka visi tie negatīvi apstākļi. Bez šaubām. Tev jāzina, ka visi tie negatīvi apstākļi. Ka visu to Dievs pagriezīs to visu negatīvo uz labo. Aigar, tu zini? Tici Dievam. Un Dievs visu negatīvo pagriezīs uz labo. Kā? Tu domā, kā? Kā tas vajag būt? Neuzdod nemaz sev šo jautājumu. Tici. Dievs visu apgriezīs uz labo. Viņš tev piecels. Viņš visu ļauno pagriezīs uz labo. Viņš ļauno pārvērtīs labajā. Mīli Dievu no visas sirds. Mīli Dievu no visas sirds. Par viņa attiecībām tevi. Un Bībele saka, tiem, kas mīli Dievu, visas lietas nāk par labu. Romiešiem 8:28. Mēs zinām, ka tiem, kas mīli Dievu, visas lietas nāk par labu. Citiem vārdiem, kad tu mīli Dievu, Viņš paņēmis pašu sliktāko tavā dzīvē, ja? Pašu sliktāko lietu, kas tavā dzīvē. Un viņš to izdarīs par iemeslu tavām svētībām. Nākotnē. Viss, kas tev bija slikts, viņš visu apgriezis tā. Viss tā sliktāko lietu. Lai tā sliktā lieta tev būtu par svētību nākotnē. Tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Tas bija viss, ko es jums gribēju pateikt. Noderēja kaut kas? Tagad palūksim Dievu, palūksim Dievu. Palūksim par tiem cilvēkiem, kas šobrīd atrodas smagā situācijā, kam ir ļoti smagi dzīves apstākļi. Varam palūkt par tiem, kam ir ļoti grūti un kam ir smagi dzīves apstākļi. Uzliec roku uz sevis, uzliec roku uz sevi. Saki, Tēvs, Jēzus vārdā es lūdzu tevi nāc ar savu palīdzību. Lai tas vārds, ko es šodien dzirdēju, tas vārds atnes katram mums uzvaru. Lai Sātans ir samulsis, bet tava godība, lai ir paaugstināta. Mēs zinām, ka mums nav jābaidās, bet mums ir jātic. Un mēs ticam tev. Un es svētīju katru cilvēku tavā svētajā vārdā. Un šodien, lai tas Sātans no visu cilvēku dzīvēm atkāpjas, kā viņš uzbrūk. Tēvs, lai tava aizsardzība, tava godība ir uz katra. Lai kāds, kas šobrīd, šim brīdī iet kādiem pārbaudījumiem cauri, es lūdzu Dievs pagriez tos pārbaudījumus uz labo, uz svētību. Lai pārbaudījums katrs nes svētību. Visu ļauno pagriez uz labo. Jēzus vārdā. Un visa tauta teica, Un visa Dieva tauta teica, Āmen!